Vai atceries savus jaunības laikus? Mirdzošs apģērbs, kuplas frizūras, koša kosmētika? Ļaujies saulainiem ritmiem šīs vasaras lielākajā deju pasākumā disko leģendu dzīvajā koncertā Disko 80. Vakarā Otavan FR9 London B un citi 22. jūlijā atpūtas kompleksā Havana Club Lounge Dzintaru pludmalē pērc biļetes biļešu servisa kasēs tiekamies 22. jūlijā Jūrmalā atbalsta Apollo LV